Turpinām Bhagavad-gītu, 2. nodaļu, Sankhjas joga, dvēseles nemirstīgā daba. Sākšu ar Paramhamsas Višvanandas komentāru pēc 30. panta. Tagad ir gitas sākums. Īstā gita sākas ar tā kunga smaidu. Viss, kas bija iepriekš, bija tikai sagatavošanās tam. Kad guru redz, ka māceklis patiešām ir gatavs, viņam rodas tāds pats smaids. Māceklis var lūgt 10 000 reižu, un guru dos to, kas viņam ir jādod. Bet, kad māceklis būs patiesi gatavs, pat neprasot, tiks dots viss, kas tam vajadzīgs. Tas ir smaids, ko kungs Krišņa sniedz Ardžunam. Viņš saka, ak, es redzu, ka tagad tu esi gatavs. Guru tev neteiks ko tādu, kas celtu tavu ego vai lepnumu. Viņš teiks to, ko nemaz nevēlies dzirdēt. Šādi viņš izspiež lepnumu no tevis, viņš izvelk šo neziņu no tevis. Viņš parādīs ceļu un spodrinās tevi. Viņš palīdzēs tev savaldīt prātu, uzveikt maņas un uzveikt prātu. Viņš palīdzēs attīrīties no sajūtas, ka esi nelaimīgs, lai dabiski caur spēju atšķirt, caur pārdomām, caur lietu pareizo izpratni un patiesām zināšanām par patību, šī īstenā laimes sajūta, šī paliekošā laimes sajūta pamostos tevī. Ja vēlies patiesu viedumu, zini, ka nav dzimšanas un nav nāves. Tu esi ātma, tu esi mūžīgs. Ātmai nav sākuma un nav gala. Tad kāpēc tu sēro? Tu esi ieradies šeit, lai sasniegtu augstāko patiesību. Tu esi ieradies šeit, lai paveiktu ko augstāku, nekā spēj izprast. Krišņa stāsta Ardžunam, ka viedie nemēdz sērot. Tas, kuram ir zināšanas par patību, kurš ir sasniedzis dievišķo apziņu, tas zina, ka ātma ir mūžīga un nav jēgas sērot un skumt. Viedais zina, ka Dievs ir patiesa zināšana iemiesojums. Viņš ir patība it visam, viņš ir augstākā pilnība. Tev ir identitāte, tā vienmēr tev būs. Tu vienmēr esi pastāvējis kopā ar viņu. Tu nekad neesi nošķirts no viņa. Mēs visi esam pastāvējuši vēl pirms mūsu dzimšanas, pirms ierašanās šeit, šajos ķermeņos, un mēs turpināsim pastāvēt vēl ilgi pēc tam, kad šie ķermeņi būs zuduši. Ātma dzīvos vienmēr, pat ja viss tiks iznīcināts. Ķermenis tiek pārstrādāts, jo tas ir radīts no 5 elementiem, kas atgriežas dabā, bet patība paliek neskarta, nemainīga, pastāvīga, nepazudināta, un tā ir mūžīga. Neviens nav ātmu radījis, un tas, kas nav radīts, tas nevar arī nomirt. Kā redzi, ķermenis ir svarīgs. Tas nenozīmē, ka tagad, uzzinot, ka ķermenis strūd un sadalās, nevajadzētu par to vairs rūpēties, bet tā tu nespēsi iegūt pilnību, jo šis ķermenis ir līdzeklis, lai sasniegtu realizāciju. Pats kungs uz šīs zemes rod izpausmi ķermenī, taču tev nevajadzētu aizmirst arī par ātmu. Mūsdienās cilvēki, koncentrējoties uz ārējo realitāti, bieži vien piemirst, ka viņiem ir arī dvēsele. Tādēļ mosties, mana mīļā dvēsele, apzinies savu patību, tu esi ātma, neļaujies palikt šajā miega stāvoklī, ja atrodoties tajā, tu nespēji izprast savu patieso būtību. Lai apzinātos savu patību, tev jābūt nomodā.